Sāk CD pusē, orpās tomēr ir Heavily CD sēdē karte. Un es arī uzzināju, kas ir tas punkts. Tātad, skatamies, line-ups abām komandām, Team Slayers, sastāvā ir Jetix, Flawless, Nex, Index un Blackbird, Melnais Putins, un Knifepoint komandā ir Laima, Hunklers, Quims, šis ir Milka, kā izrādās viņam Nix ir, un Pigeons. Tālūk, visi spēlētāji šajā komandā. Es zinu, ka ir ļoti labi individuāli spēlētāji, bet redzēs, kā viņi nospēlēs komandā. Jebkurā gadījumā, fun fact, tāds interesants fakts par Knifepoint ir tas, ka viņi gatavojas vispār Exanimo CS turnīram jau no pirmā announcementa no mūsu Grand Opening turnīra. Un var teikt, ka viņi ir ļoti labi saspēlējušies. Paskatieties, ko dara Team Slayers. Taisa mazu turnīti B saitā. Redzēs, vai tas viņiem palīdzēs. 2 kili, jebkurā gadījumā tiek iegūti, bet iztreidoti. B saits ir pilnībā terorista rīcībā. Kā mēs redzam, Index nāk no longa laima, atrod Blackbirdu B šortā. Index var nospēlēt milzīgu lomu. Viņam vienīgi ir jātrāpa savam pretiniekam, bet ļoti maz damage viņš izdara Pigeonam ar visām lodēm, kas bija viņam atverē. 1-0 Knifepoint labā. Un ļoti pārsteidzoši tas, ka Knifepoint uzvarēja knife roundu, bet vienalga sāk pie teroristiem. Tas man šķiet ļoti, ļoti interesanti. Otrais rounds Pigeons ar scoutu. Interesanti ieroči izvēl. Hutlers atrod Flawless. Milka. Izskatās, ka viņi ieņems A-side. Blackbird slaiž garām! Viens spēlētājs cerībā, ka viss pārējie arī paskries garām, bet vienīgais spēlētājs, kuram īsti nebija close range ierocis, ir Pigeons, bet vienalga tiek galā ar savu pretnieku. Otrais rauns veiksmīgi iegūts. Knifepointiem visiem ir suprīmi globali, cik es zinu. Slayeriem es padzirdēju, ka viņi ir kalaši kaut kādi. Nu, nav svarīgi, jebkurā gadījumā. Man nav 100% informācija par šo, tāpēc īsti nevar galvot. Ko cilvēki saka, to viņi lai paši saka. Hutlers skatās A longu. Redzēsim, kurš iesmolkīs izdo. Nosmolko A-saitu. Blackbirds cenšas izduelēt divus spēlētājs, zinot to, ka viņi spiež no tolets un īsti daudz, kur viņam sprūk nebija Pigeons. Lielis headshot uz Nexa. Un atliek tikai Jetix. 1-4, 20 dzīvības. Droši vien, ka nebūs viņa rounds. Izstāsta, ka nav viņa rounds. Tomēr 0-3. Pirmais buy rounds pirmajā pusē. Overpass. Vispār runājot par šo kartu, esam ļoti, ļoti hyped nedaudz par šo. Es tikko teicu, ka esam ļoti, ļoti daudz hyped, bet man ļoti pašam patīk Overpass, un man šķiet, ka šī ir lielisks karta, tāpēc vienmēr ir prieks redzēt komandas, kas izvēlēs šo kartu. Šo kartu izvēlējās Knifepoint veto rezultātā. Tīri interesi pēc. Es gribu redzēt šo boostu. Trīs cilvēki boosts uz B saita. Tikai lai redzētu spēlētājs, kas nāk no B šorta. Izstāsta, ka teroristi ir ieņēmuši B saitu. Turpat netālu ir arī bumba. Vēl viens spēlētājs ir jāuzvar. Knifepointiem jānošai. Flawless tepat ap stūri. NA
granāta, neko padarīt. 3 pret 3 bumba ir noplantota un Pidžinam, viņš apgaidoja savu skautu, ir uz AVP, gan rīz, viņu ir pazaudējis neveiksmīgs taimings no šīs spēlētāja un viņš krīt. Laima ir ūdenī, tāda interesanta pozīcija, negaidīta pozīcija, droši vien. Team Slayers nedomāja, ka viņi tur būs, un vai Blackboardam pietiks laika? Nu, Defuse Kits viņam it kā ir, un nepietiek tomēr beigās. Ārprāts, tik tuvs Defuse, bet tomēr. Burtis milisekunda pietrūka, lai melnais putns Blackbirds uzvarētu to raundu. LV granāta kāds raksta. Nu jā. Kaut kā tā. Nu ko, vēl viens bairauns knife pointam, nu protams, ja viņi nezaudēja nevienu raundu, bet Team Slayers ir noforsojuši pāris spēlētāji, rekur indeks ir ar P90, Jetix ir ar magu. Ļoti lielisa izdevība Jetixam ir good kill pa divus uz Hutleru. Uzreiz nomaina savu mērķi un indeks realizē savu P90, nu, ietreido 20 dzīves pret šo kalašu. Nebija īsti viņam tik būtiski viņu dabūt tieši tajā sekundē. Viens pret divu situāciju Laima. Viņam ir bumba, viņš ir B saitā, bet izskatās, ka viņu spiedīs no divām pusēm. Indeks spiedīs no B šorta un no A rotācijas viņu spiedīs Blackbirds, un izdevās, neļauj viņam noplantot bumbu. Un pirmais rounds Team Slayers. Labi, neteikšu melnais punts Blackbird. Neteikšu gan. Nu ko? Next. Izskatās, ka viņš būs to savu teammateu Jetix, kas arī realizē pirmo kill šajā raundā. Izskatās, ka viņam ļoti, ļoti patīk tur būstoties tajā stūrītī, gan vienā, gan otrā pusē. Ja būs to uz sandbagiem, tad trešais spēlētājs nav nepieciešams. To mēs visi lieli zinām. Milka izskatās, ka dabon pāris lodes no savu teammateu. Prīneits lido un nedaudz trāpa Nexam nekas. Nekas tāds pārāk spēcīgs plaujas izskrien ap P90, atrod divus kilus, un Kvims ir palicis viens pret četri šobrīd, bumbu viņam arī nav, un viņš ir izspiests ārā no savas pozīcijas. Jetix ļoti, ļoti laba pozīcija šobrīd. Aiz dūmiem Kvims parads, ka tur būs spēlētājs. Vai arī dzirdēja viņu iepriekš, ka viņš ieņem to pozīciju. Jebkurā gadījumā tas varēja būt liels klupšanas akmens viņam, ja viņš būtu paskrējis viņam garām. Vai arī nebūtu zinājis, ka viņš tur sēž. Kurā gadījumā 2-4 Team Slayers iegūst otro raundu. Un tie, kas teica, ka ir 16, ka būs rezultāts 16-0, nu... šie spēlētāji ir pierādījuši, ka tomēr nebūs, teiksim tā, ka viņi ir spējīgs kaut ko vairāk, un es domāju, ka šai jābūt ir sīvai spēlē. Kuklis ne kuklis, bet tas bija diezgan iespaidīgs rīts, tā teikt, nolasīja viņi diezgan veiksmīgi to spēlētāju, varīt sadzirdēja. Indeks. Šoreiz uzbrukums notiks uz A saitu. Divi kontrateroristi jau krīt, tur pat ieskrien. Nex! Es pat nezinu, kā to aprakstīt. Viņš ielidoja, viņš nevis ieskrēja, viņš ielidoja A saitā. Viņš nemēģināja ieņemt ērtāk pozīciju, lai atšaudītos. Viņš vienkārši, es nezinu, pateic got to run un ieskrēja iekšā. Interesanti izvēle, jebkurā gadījumā Knife Point uzvar raundu ar parastu A-site teiku. Un ļoti, ļoti straušs rauns priekš A-saita, jo viss kontrterorists burtiski uzskrēja virsū.
tā laika uzbrucējiem Hutlers tiek uzbūstots virslodziņu. Viņš lieliski redzēja Jetix pozīciju, noteikti redzēja, nevar būt, ka mēs vienīgi to redzējām. Pigeon ar skautu un tek 9 redz spēlētāji gan aiz sēnēm, gan ūdenī un falēs! Ar LV vai ne, Granat Pigeons! Nu, es gribēju teikt 2 kill, bet patiesībā viņš dabūjis tikai 1 kill šajā raundā. Bet vienalga, lielis headshots no skauta. Bet ir Jetix vēl viens spēlētājs, ir jānošai B saitā. Un Crimson tas lieliski izdodas 2-4 situācija. Redzēsim, vai Index un Blackbird centīsies ieņemt B saiti, ja atgūt B saitu. Index jau ir nomiris un... Pigeons. Praktiski double kills, bet teorētiski triple kills tajā situācijā. Jo pateicoties viņam tieši Team Slayers komanda arī bija tas team kills. Balodis OP, tieši tā, ja paskatās rezultātiem, primēram, pēc 8 raundiem vēl agri spriest, bet Quims, 13 kilo, 3 nāves, lielis sniegums no savas komandas, varētu teikt, ka viņš valk visu komandu ārā, tīri pēc rezultātu spriežot, bet, viņi visi lieliski strādā kopā, kā man teica paši Knifepoint, Overpass ir viņu spēcīgākā karta, Blackbirds ir ļoti... Ir ļoti labā pozīcijā. Uzbūstots un nošāja lodi nedaudz virs pretinieka. Index nav kur ņem sprukta to UMP5 Jetix ar mag 7 tomēr nošāja savu pretinieku. Un Hudlers pat nesaprot, kā viņš dabūja tajā situācijā. Double kill, viņš pat jautā, kur bija otrs spēlētājs. Flawless, jebkurā gadījumā mērtiecīgi centīsies atgūt šo A saitu. Viens spēlētājs nāk no trepēm, otrs no bankas. Laima, tur ļoti interesanta pozīcija. Lielis pop flash patiesībā pilnībā padara Flawless aklu šajā situācijā. Un Laima double kills beigās. Pretnieks astājās smukā rindiņā priekš viņa. Un tālūk. Izrabīt fonu pīkstoņu. Es tiešām nezinu, no kurienes tā pīkstoņa nāk. Es teikšu pavisam godīgi. Es nezinu, no kurienes nāk tā pīkstoņa. Es labprāt, viņa jau sen būtu izslēdzis. Tagad es zinu, no kurienes nāk tā pīkstoņa. Viņa nāk no e-bot. Tālūk. Pīkstoņa vairs nevajadzētu būt. Knifepoint ir globāli, jā. Un... nav viņiem viena spēlētāja, redzam, Hudlers raksta pauze. Tiks uzlikta maza pauzīte. Un... Quims patiesībā ir atpakaļ serverī. Kalašs, pastīsimies, cik viņam nauda. Viņam ir pilnā nauda, tāpēc nevajadzēs nekādus restarts taisīt, neko tādu. Nekādus rollbackus. 2-4. Nex un Flawless ir palikuši vienīgie dzīvi B-saitā, bet bumba ir noplentota. A. Un Nex cīnīsies par šo kalašu. Hutlers viņu prīpairo caur sien, zinot viņu pozīciju. Tas bija arī viss. 2-8. Un ja mēs pastāmies uz naudu, šis būs ļoti svarīgs rauns priekš Team Slayers. Viņiem ir buy rounds. Un es pats neskatu, kāpēc vajadzētu replayot šo raundu, kā nekā Knifepoint spēlētājs izlidoja ārā no servera, nevis otrādi. Un Jetix raksta, es nespēlēju pa īstam. Ok. Tā nebija noteikti Facebook skaņa. Es pats to skaņu dzirdēju pirmo reizi un tā kā šeit ir svešs dators, tā teikt. Es nezināju, no kurienes nāk tā skaņa. Un beigās sapratu, ka loks, kur ir šitas te e-bots, viņš pastāvīgi pīksti ir kāds izmaiņas sistēmā.
Knife points. Milka atklāja raundu ar kilu, tur pats sakurēja Kvims fraks. Nu, bēdīgs sākums šim raundam ir kontrteroristiem. 3 pret 5. Rezultāts ir 2-8. Vēlreiz flowers. Katru raundu viņš, manuprāt, tur vienu to pašu pozīciju. Hutlers ceļš free-fire-ot šī granāta izdarīs ļoti daudz damage. 34 damage tiek izdarīt. Nex cenšas apturēt bomplantu. Viņam tas neizdodas. Flowers ap centīsies pārgriezt rotāciju. Un... 2 pret 1 prems bumba tiek defota. Nex piesēdza savu teammate, kamēr piesēdz Jetix, kamēr tas defuzē bumba, prems pavisam standarta stratēģijas, tāpat no stratēģija vienkārši taktika, tā teikt, vai ne? Bet šajā gadījumā viņi nostrādā un paspēja Jetix atdefot bumbu. Hutlers rounds ar AVP. Man kāds teica, ka man jāskatās ar Milku, jo viņš esot monstrs vienkārši neapturms overpassā, pagaidām nekas par to neliecina. Bet vēlreiz atgādina, ka knife pointi šobrīd spēlē teroristu pusē. Un rezultāts ir 3-8. Ar 8 rondēm pie teroristiem es teiktu, ka ir vairāk nekā pietiekams. Protams, būs neslīgs bonus, bet lielis flash, kas palīdz kontrteroristu komandai pilnībā apturēt šo pušu. Ir palicis tikai viens spēlētājs, tas pats Hutlers ar bumbu. Un AVP ļoti, ļoti dārgs prieks viņam rokās ir. Un tūlīt redzēsim. Hutlers kaut ko gaida ar... Ar nazi, nezinu īsti, bet viņš atrod spēlētāju no ļoti liels distances patiesībā. Priekš teikt 9. Kaut arī viņam uz muguras atradās AVP. Bet otrs kills viņam bija nepaspēkam. Nu ko? Vēl 3 raundi līdz pirmā hāfa beigām. Blackbirds ir atradis sev AVP. Un redzēsim, kā viņš pielietos. Ļoti agresīvs push vidū netrāpa. Burtis starp kājām izšoja. Blackbirds pilnīgi noflašots un Hutlers diezgan viegls. Viņam fraks sanāca vienkārši izskrējušo AVP ārā. Un... Tūlīt paskatīsimies. 5 pret 4 situācija. Galvenais puši, kā mēs redzam, notiks uz A-site index. Lielis skills atvieglos vai komandai nedaudz dzīvi, zinot to, ka no longa neviens droši vien, ka nenāks. Kā nekā viņš izpīkoja, neredzēja tur neviens spēlētāji laima. Neizšeko banku. Hutlers palicis 1 pret 2. Noteikti, noteikti. Viņš ir situācijā, kuru var uzvarēt, bet kā mēs redzam, Jetix stāv te pat ļoti pasīvā pozīcijā. Gaida, kamēr viņa teammates rotēs, Flavas, protams, dzird, ka kāds planto bumbu. Hutlers nenoplanto viņu līdz galam. Tajā laikā viņš gaida. Manuprāt, viņš redzēja pretnieku ķiveri un perfekti zina, kur ir pretnieks. Lielis 1 pret 3 klač beigās. Un lieta tāda, ka tajā pozīcijā, kur atradās Flowers, Hutlers viņu pamanīja pirmais. Tā brīžiem strādā leņķi CS-ā, ka viens spēlētājs pamana otru nu, ātrāk. Tikai tāpēc, ka viņam bija height advantage. Un, tāpēc arī Flowers nepaspēja noreaģēt. 4-9. Pateicoties Hutleram. Vienkārši, jā, izdevās uzvarēt raundu. Flowers, nu, centās viņš noturēt. B2 teroristu spēlētāji jau ir B saitā, gandrīz vai Hutlers arī nāk, un Blackboards A saitā, tur pat viņu arī spiež pidžins, vienkārši novērš uzmanību! Vandīgs! Un bumba ir uz zemes.
Nu ko, skatīsimies, vai Blackbird spēj izdarīt kaut ko līdzīgu, ko izdarīja Hutlers pagājušajā raundā. Tas vandīgs noteikti labs sākums, gatavoja ģēmi, kas būs mūvīgs tā sākā, bet nē, tomēr. Trīs teroristi viņi nospiež līdz galam. Pēdējais rounds pirmajā pusē, diemžēl Team Slayers nākas taisīt tā kā tādu force buy ar dīgliem, ar 5-7. Un redzēsim, kā tas viņiem nostrādās. Hutleram vēl joprojām ir AVP šoreiz, viņš sēdz B-longu, kur izpīko spēlētājs tas taimings. Taimings tiešām nāk par labu kontrateroristiem. Milka krīt no Blackbird, bet Jetix un Flawless viņi vienlaicīgi pīko šo leņķi un pastāv tik ļoti liela iespēja, ka Kutlers varētu dabūt double kill ar vienu lodi. Ļoti bīstam tā darīt ir. Index pamana Pigeonu. Pie banāna veiksmīgs headshots beigās un iespējams šis pistoja rounds atmaksāsies un atkal viņi nostājās viens aiz otra. Tā it kā viens sāk šaudīties, otrs paliek ļoti zinkārīgs un grib pār plecu pastīties, kas notiek, neks! Cauri smokam. Nu, es negribu teikt, vai nošāja drīzāk izrubīja savu pretinieku ar vienu lodi. Un situācija ir 2-1, protams, Laimai un Hutlerim ir labi devaisī. Hutlers ar teik 9 atrod Jetixu. Flawless apstūri. Laima, 1-2 situācija, viņš redz, kur ir Nekas un viņš noteikti zina, kur ir otrs spēlētājs, jo tur nomier viņa teammates, komandas biedrs. 8 sekundes, viņam burtiski nav laika vairs, bumba ir uz muguras, viņš izvēlas tomēr nošaut pretnieku, bet viņš jau ir aizskrējis prom un šis pistola rounds uzvarēja Team Slayeram raunda. Es nezinu, kādā veidā viņi nevar uzvarēt ar normāliem ieročiem, bet šis rounds nostrādāja tīri neslikti, Hutlers rakstinājuši atvedi dīgas un principā tas bija šī raunda stāsts. Vienkārši mandīgi caur smoku. Tas bija diezgan iespaidīgi. Nu ko, skatāmies. Abas komandas ir gatavs sākt otru pusi. Labs, ka man tiešām ir gatavs sākt šo otru pusi. Nu ko? Pistola rounds. Ļoti svarīgs rounds Team Slayers. Iespējams, ja viņi neuzvarēs šo raundu, viņi nespēs atgūties vairs, iet atpakaļ šajā spēlē. Būs daudz grūtāk arī morāli nospēlēt bairaundos. Bet, nu, tūlīt redzēsim, ko dara knife pointi. Tātad divi spēlētāji tur B saitu. Izstās, ka Laima un viņa draugs Milka šeit tur vidu. Un tikmēr Pigeons turē longu. Visi kartes stūri tiek turēti no distances. Kā mēs redzam, Hutlers jebkurā brīdī var palīdzēt Kvimzam ar nelielu crossfire. Un bumba ir nomesta B saitam pa vidu. Tikmēr Index atrod kīlu no B šorta. Kvimz sastop Jetix un nu šis bija Jetixa kills pa lielam. Atstājam pretniekam 4 dzīvības, bet neslikts mēģinājums. Es nezinu, kāpēc spēlētājs ar bumbu izskrēt uz B saitu tik daudz ātrāk nekā pārējiņa komanda, kas arī, principā, nobeidz šo raundu līdz galam, jo viņi nevarēja nekur norotēt, viņi nevarēja atkāpties tieši no B saita, kur jau bija visi kontrateroristi. Nu, nebija, kur viņiem īsti sprukt vairs. Milka redz, ka visi spēlētāji ieskrien playgroundā, viņš palaiž vienu garām. Nē, viņš patiesībā viņus tomēr šai nosteidzās lodes, nu, pamas. Nav tas labākais ierocis, ar ko sprejot. Es tomēr domāju, ka būtu labāk tomēr palaist viņus garām un censties nošaut no muguras, bet jebkurā gadījumā šis rounds noteikti nostrādās par labu knife pointa. Blackbird ir bumba, P250.
skumi. Otrais knife kills pidžinam šajā mačā. Otrais knife kills. No, kā nekā komanda saucās knife point. Un... gadās arī tā. 5-12 ir rezultāts. Pidžins vēl prēm skraida ar scout. Nu kā vēl joprojām. Vienkārši padīk viņam šis ierocis. Milka atkal ļoti agresīvi izčeko vidu, bet šoreiz teroristi izskrien nedaudz vēlāk ārā. Nedaudz vēlāk, tādēļ Milka neredzēja. Nu jā, tāpēc viņš paliet garām. Bet laima noķer bomb carry, bet es nezinu, kāpēc bumba vienmēr iet atsevišķi no savas komandas šādos gadījumos. Jo ir ļoti, ļoti grūti atgūt šo objektivu atpakaļ, tīpaši, ja tur sarata kontrterorista laima. Protams, šo bumbu, šo vietu nelaidīs prom. Kā mēs redzam, viņš ļoti, ļoti veiksmīgi viņu aizsargā. Pie tam konektors ir tik ļoti šaura vietne, tur ir tik daudz dažādi leņķi, kur kontrterorists varētu paslēpties, ka tā tiešām bija, manuprāt, vissliktākā vieta, kur pazaudēt bumbu. Un laima atkal pamaina savu pozīciju un, principā, nu, būs grūti. Viņš zina, ka abiem teroristiem nekas cits vien neatliek, kā iet uz šeieni vai arī nogalināt viņu, kas, principā, ir viens un tas pats. Un Blackbirds, labs smokes, starp citu, nobloķē pilnīgi laimes redzamību. Un bumba tiek noplantot. 10 dzīvības ir laima, nu būs grūti neko darīt. Un kā mēs redzam, Flavas jau ir ieņēmis šādu pozīciju. Ar tek 9, viena loda no tek 9 un laima būtu miris. Bet, nu, izstāst, ka viņš dara ļoti, ļoti prātīgi. Viņš mēģinās famas nosēvot, viņam vēl ir ķivere un smokes, arī defuse kits, diezgan vērtīgs saves. Vai arī viņš vienkārši mēģinās pēdējā brīdī taisīt ninja defuse. Esam apjuts. Esam ļoti, ļoti apjuts. Ļoti, ļoti apjūtas, kas tikko notika. Jebkurā gadījumā 6-12. Slairs izdevās noplantot bumbu un dabūt raundu, arī uzvarēt raundu beigās, bet laima sagādāja viņam tik ļoti daudz galvasāpes tikai tāpēc, ka viņi zaudēja bumbu. Pazaudēja bumbu procesā. Pašā raundas sākumā Milka duelējas ar vairākiem teroristiem vienlaicīgi. Iespējams pārvērtēja savus spējas, laima kaut ko AFK stāv. Jebkurā gadījumā bumba Nex atkal staigā vienītī, bet man tāds vīt, ka it kā viņš zinātu, ka tur ir spēlētājs Hutlers ar dīglu ļoti, ļoti viltīgi. Vēlas pieiet tuvāk, lai tas skills būtu 100%, bet mēs atkal redzam, bumba pastaigājas viena pati, nu, tikko viņš apvienojās savu komandas biedru, bet tajā brīdī bumba varēja mierīgi pārtvērt. Laima, lielis double kills no longa un toletēm. Nezinu, kāpēc teroristi īsti līde tur virsū, ja galvenais objektivs bija ieņemt B saiti, un tagad viņi ir mazākumā par vienu cilvēku. Indeks ir ieņēmis apakšējā pozīcija Nexam. Nu, nebija kur sprukt, ļoti atvērta pozīcija, un indeks arī nodod savu lokāciju, kur viņš slēpās, un ar defuse kitu Hutleram nevajadzētu būt problēmām atmīnēt šo bumbu. 6-13. Nu jā, jūs runājat, ka pieņemsim kaut kādu silveru, tur kalaši, gold nav tā tālāk, bet redziet, nav jau nekāds ierobežojums. Visi, kas vēlas, arī var doties uz turnīru un uzspēlēt. Protams, ka nevis protams, bet iespējams viņi nedomā uzvarēt turnīru, bet vienkārši iegūt pieredzi. Tā no malas paskatījos, visi spēlētāji tur ir samērā jauni tajā komandā un
Ja man būtu iespēja tādu viņu vecumu apmeklēt šādas LAN turnīrus un gūt pieredzi, tas būtu vairāk kā priecīgs. Un diezgan vienpusējs rauns no knife point izpildījuma. Cik jauni ir jauni, es tiešām nu neprasīju viņu vecumu. Grūti spriest, vecums ir tāda lieta, ko grūti noteikt. Noteiktā vecuma periodā OTV lūdzu nepievil mani. 6.14. Prēm rezultāts indeks atrod Milku. Laima. Un izskatās, ka viņi mēģinās izpušot lomu, kamēr indeks pušos no muguras. Hutlers pamanīja savu pretinieku pēdējā brīdī, Kvimza P90 nomaļ visus pretiniekus longā. Indeksam ir tikai 9 dzīves, ja vien Krimz to zināt, viņš ar viņu duelētos daudz drošāk. Bet bumba ir viņa rīcībā. Kārtējo reizi bumba tiek pazaudēta. Iedomājieties, cik daudz reizes vieglāks rauns būtu, ja bumba būtu indeksam, bet ar iespaidīgu KZ skillu Kvims uzlec uz apmals un nošauj savu pretinieku, jebkurā gadījumā 6-15. Un MCX tu būtu pārsteigts, ja es pateiktu, ka es spēlēju Minecraft. Pidžins, nord ar botganu vienkārši nopļauja visus, kas nāca no vidus, palic tikai plausa skauta, dabaga skauta un wow. Viņi pēdējam raundam izdomāja šādu nelielu stratēģiju, 6-16 beidzās šī spēle. Atkārtot